Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis vizītē Baltijas valstīs ieradās, lai pārunātu sadarbību cīņā pret Krievijas agresiju, ko Ukraina varonīgi atvēra jau gandrīz divus gadus kopš pilna mēroga iebrukuma sākuma. Dažādi eksperti vērtējumā šī vizīte bija ne tikai pateicība par atbalstu, bet arī visas iespējamās palīdzības meklējumi. Gan atbalsts Ukrainai ceļā uz Eiropas Savienību un NATO, gan militārā un finansiālā palīdzība. Lai analizētu plašāk, uz interviju esam aicinājuši Latvijas ārpolitikas institūta direktoru Kārli Bukovski. Labrīt! Labrīt! Nu, Zelenska vizīte Baltijas valstīs arī Latvijā ilgi gaidīta un beidzot arī sagaidīta. Pirmā reize kopš sācies karš vismaz pie mums. Lietuvā man te, ja, gan jāsaka, viņš šķiet jau ir bijis, bet tomēr kāds jūsu redzējums un skaidrojums, kādēļ tieši viņš izvēlējās braukt uz Baltiju šajā laikā, šajās dienās un vai tam maz ir nozīme šīm izvēlētajām dienām? Jā, Lietuvā viņš bija bijis pagājušā gada jūlijā NATO samita kontekstā, bet tāpēc, ka principā, nu, kā mēs, ja mēs paskatāmies uz šo dienas kārtību, kāda Zelenska kungam ir bijusi pēdējo mēnešu laikā, nu, principā, viņas centrālais mērķis ir tomēr atgādināt par to, cik Ukrainai ir būtiska šī te palīdzība un pateikties arī tiem, kas ir šo te palīdzību snieguši. Baltijas valsts ir bijušas starp tām, kas ir snieguši relatīvi vienu no lielākajiem palīdzības apjomiem, no Latvijas gadījumā ap 1% no iekšzemes koprodukta. Tur ir gan militārā, gan humanitārā palīdzība. Mēs ļoti labi zinām, cik daudz mūsu Latvijas iedzīvotāji ir palīdzējuši. Un, protams, ka nu, šis te Zelenska kunga pateicības vizīte un pie viena arī atgādinājums par to, ka šī cīņa ir, mēs nedrīkstam nogurt, ir ļoti būtiska un ļoti svarīga. Un tas, protams, ir fundamentāli mums atcerēties par to, ka nu, ja mēs neatbalstīsim Ukrainu, tad nu, arvien mazāk kļūst tādu valstu, kas atbalstīs. Zelenska resojās visās trijās Baltijas valstīs, galvaspilsētās arī tiekoties ar valsts augstākajām amatpersonām. Vai tie vēstījumi no Zelenska puses visur bija, teiksim, vienādi? Varbūt bija kaut kas tāds, kas ir atšķirīgs katrā vietā? Varbūt bija tāds, kas, ko varbūt iepriekš eksperti nemaz neprognozēja, kas varētu būt parādīties viņa vēstījumā? Es domāju, tas emocionālais piesitiens vai emocionālais uzsvars, ko viņš katrā no saviem tikšanās reizēm un katrā no intervijām un arī ar žurnālistiem tiekoties uzsver, nu, tas ir tas elements, kas varbūt tās reizēm mums šajā te diskusijā pietrūkst politiskajā, kad mēs rēķinām, cik mēs kam varam aizsūtīt, tad nu, tanī brīdī, ka tomēr ir valsts prezidents un amatpersona, un tas, teiksim, tā redzamākais un simboliskākā Ukrainas pretestības vērtība varbūt tās Zelenska kungs savā personā, ka viņš atgādina šo, kad viņš šo stāstu izstāsta, nu, tas piešķirtam bišķi citu nozīmu un citu konotāciju, bet, nu, principā, nu, skatoties, kā Baltijas valsts ir rīkojušās, nu, tur tie elementi ir līdzīgi, un tieši tas pats stāsts ir, protams, ka tad, kad viņš brauc uz lielākām valstīm, Vācija, Francija vai ASV, tad tur tie uzsveri ir nedaudz savādāki, un, nu, tur arī tie palīdzības veidi ir savādāki, tur tie palīdzības ātrumi un apjomi ir nedaudz savādāki, nu, ceļš runājot par militāro palīdzību, tad, protams, ka šie te ziņas ir daudz, varbūt tās niansētākas. Vēl Edgars Rinkēvičs, mūsu valsts prezidents, vakar sacīja, ka citējuši jāmaina politiskais signāls, uzsverot, ka Ukraina tiks atbalstīta līdz pilnīgai uzvarai pāri Krievijas imperialismu. Nu, tagad visi gaida tiešām šo Eiropadomes lēmumu februāra sākumā par šo 50 miljārdu eiro pakotni, bet nu, vai būs tā vienotība? Jo skaidrs, ka šobrīd ir veto balss no Ungārijas puses. Kā jūs redzat to? Nu, atkal jau, nu, man tomēr gribētos skatoties uz likumsakarībām, nu, Ungārija līdz šim 12 sankciju pakets ir atbalstījusi, un Ungārija noteikti nav bijusi vienīga Eiropas Savienības valsts, kas ir centusies atsevišķi sektors, atsevišķas lietas izņemt ārā no sankcijām. Mm-hmm. Tāpēc šī gadījumā arī šis te pagājušā gada decembra unikālais izgājiens, burtiski izgājiens ārā no telpas, nu, tas tomēr arī parāda, ka Ungārija nav tik vienkārši spēlētājs un nav tik varbūt tās arī uzreiz sakām, ka viņi ir Kremļa marionete. Tas, kas ir svarīgais, ir atcerēties, ka, protams, nu, šīs diskusijas būs, un tas, ka Eiropas Savienības ietvaros jau ir bijušas arī diskusijas par to, ka, ja nu gadījumā tomēr nu, Ungārija varētu nepiekāpties dažādu iemeslu dēļ, tad nu, kā apiet un tāpat šo te palīdzību piešķirt. Šādas pašas diskusijas ir arī Amerikas Savienotajās valstīs. Tā ir daļa no procesa, ka tas nogurums ir sāk iestāties sabiedrībās, demokrātiskajās sabiedrībās, tāpēc, ka emocionāli just līdzi
tik traģiskai situācijai, kad atrodas Ukraina, ilgstoši ir ļoti grūti. Un, protams, ka vienā brīdī sāk cilvēkiem arī pie ekonomiskiem spiedieniem, pie inflācijām, cilvēki, kas gaidīja, ka būs tūlītās drīz uzvara, viņa nav notikusi. Krievijas taktika, acīm redzot, ir šo te turpināt vēl ilgi, un kamēr kāda puse nogurs. Un tāpēc, nu, mēs atrodoties Ukrainas pusē, nu, mums nav tiesību nogurt. Ja Ukraiņi nenogurst, un viņi cīnās par savu valsti jau primāri, nu, mums nav tiesību nogurt, tad viņu atbalstā cīņā pret Krieviju, par savu demokrātiju un valstiskumu. Taču par Ungāriju runājot, ir izskanējis arī, ka Ungārija varētu atcelt savu veto, protams, ne jau tāpat vien, pretī kaut ko prasot, un šis kaut kas varētu būt lūgums, lai tad katru gadu varētu lemt par palīdzības piešķiršanu Ukrainai. Balsot, jā, katru gadu, nevis uz 4 gadiem uzreiz. Kā vērtēt šādu viņu soli? Šantāžas elements izklausās. Nē, no šantāžas mēs varam katru šo te diskusiju vai kaulēšanās gājienu uztvert kā šantāžas elements, protams, bet, nu, ja mēs paskatāmies atkal, Tas viss ir daļa no tā, kādā veidā veidot šo te jauno izpratni par to, ka šai te palīdzība, acīm redzot, nāksies būt ilgākai nekā bija sākotnēji plānots. Arī Amerikas Savienotajās valstīs, nu, mēs redzam to, ka šis te uzsvars, nu, tad būs jāpiedāvā detalizēts plāns, ko tad 2024. Gadā ar šiem te līdzekļiem darīs. Tikai tāpēc, ka, nu, pagājušajā gadā tika līdzekļi iedoti pretuzbrukumam, kurš šajā gadījumā bija daļēji veiksmīgs tikai un daudz ir vīlušies par sniegumu, bet, nu, tas protams, ņemsim vērā, ka tā ir karadarbība un Ukraina cīnās pret tomēr spēcīgu Krievijas armiju, jau atkal viņi ir atguvusies un, kā saka, ja Krievija visu laiku saka, Ukraina tikai staigā apkārt un prasa palīdzību, tad, nu, ja mēs postīsimies godīgi, tad pat Krievija staigā apkārt uz Ziemeļkoreju un Irānu un Āfrikas valstīm un lūdzu tur ieročus viņiem, viņi arī prasa tā kā ziedojumus viņiem karadarbības veikšanai. Tāpēc līdz ar to, nu, šī divkosība, protams, ir bijusi daļa no Kremļa politikas jau ilgstoši. Bet tāpēc ir svarīgi neaizmirst to, ka, nu, šie te tā diskusija, tās tie uzsveri, tās nianses, kā mēs runāsim šogad un arī nākamos gadus par Ukrainas cīņu, par savu neatkarību, nu, viņas kļūs praktiskākas, viņas kļūs varbūt tās netik vienmēr tik emocionālas, cik viņas kļūs ar citiem tehniskākiem, taktiskākiem, strateģiskākiem uzsvariem. Tas, kas parādījās vakar, piemēram, sarunās Igaunijā ar Igaunijas premjerministri Kaju Kallasu, tur tika pārnāts jautājums, vai nevajadzētu, piemēram, no Igaunijas deportēt tos ukraiņus iesaukuma vecuma cilvēkus, kuri šeit, respektīvi, Igaunijā ir patvērušies būtībā nelikumīgi, jo viņiem būtu jādodas karā, bet viņi mēģinājuši tādā veidā tā kā izvairīties no kara. Un Zelenskis sacīja, ka šāda situācija tomēr nav pieļaujami un viņiem vajadzētu vai nu atrasties frontē un karot, un vai arī viņiem būtu jāstrādā Ukrainā un jāmaksā nodokļi Ukrainai šādā veidā veicinot to, ka tiek panākti rezultāti. Šķiet iepriekš tādā nedzirdētā retorika. Tāpēc, ka atkal jau Ukrainas zaudējuma frontē arī ir mērāmi, diemžēl, 100 tūkstošu cilvēku. Un mēs saprotam, ka arī Ukrainas pusē tas sākotnējais emocionālais un psiholoģiskais pacēlums, kas bija, arī viņi tur arī cilvēki nogurs. Un tas ir saprotams. Nu, cilvēki, un ja ir jādodās un jākaro tā un jāriskē ar savu dzīvību un veselību, nu, tas tā ir neiedomājama situācija. Un, protams, ka ir cilvēki, kas izvēlās vai nu bēgt projām vai izvairīties jebkādā veidā no šī te. Un tāpēc jau, kā mēs redzam arī pašā Ukrainā, no tikko arī parlaments atdod atpakaļ likuma projektu par mobilizāciju. Tas nozīmē, ka tomēr iekšējā pretruna eksistē, ka brīvprātība vēl joprojām darbojās, un tāpēc šī gadījumā arī Zelenskis uzsver to, ka, nu, nav jābaidās tiem ukraiņiem, kas atrodas ārpusē, jo, ja mēs tā paskatīsimies, tad arī tie ukraiņi, kas dzīvo Eiropas Savienības valstīs, vai tā būtu šī gadījumā pieminētā Igaunija vai jebkur citur, un kas būtu tie vīrieši vecumā no 18 līdz 65, kuriem vajadzētu principā tikt atrasties Ukrainā un būt gataviem doties uz fronti. Nu, viņi ļoti bieži arī tomēr, nu, parāda Ukrainai, viņi palīdz Ukrainai veidojot tēlu, un viņi mēģina uzsvērt šo te Ukrainas cīņu. Ne jau visi ir tikai un vienīgi nolīduši pagrīdē un izvairās. Tā ir ļoti strīdīga un komplicēta situācija, kura veida mobilizācija demokrātiskās valstīs ir bijis, nu, strīdīgs jautājums jau gadu desmitiem. Bet vai kādā mirklī ir sagaidāma vienprātība pašā Ukrainā šajā jautājumā, ja šis likuma projekts tiek mētāts šurpa turpa, bet atkal pie viņa tiek strādāts, atkal tiks iesniegts, lai iesauktu?
Spriežot pēc tajām praktiskās situācijas, kurā Ukraina atrodas karaspēka pieejamība, un tie visi ir faktori, kas var mainīt šo, un, protams, ka vienā brīdī jautājums ir, kas būs tās nianses un kas būs tas konkrētais formulējums un kas būs tie cilvēki, kurus šī te mobilizācija vai meklēšana ārvalstīs un atgriešana Ukrainā skars. Bet tas nemaina lietas būtību, ka tas vienā brīdī tomēr tiks pieņemts. Ja tas likumprojekts ir, viņš nepazudīs vienkārši tāpatās. Nu, Ukraina atrodas situācijā, kad viņai tomēr šīs smagās izvēles būs vienā brīdī, acīm redzot, jāizdara. Nu, jā, un skaidrs, ka tas ir ļoti komplicēts jautājums. Vēl šodien Eiropas parlamenta priekšsēdētāja Roberta Metsola ierodas vizītē Rīgā. Nu, mēs zinām, ka mazāk nekā pusgads ir atlicis Eiropas parlamenta vēlēšanām. Kādu pienesumu jūs teiktu varētu meklēt šajā vizītē? Nu, šī vizīte primāri ir laikam dalība diskusijā, ko Eiropas parlamenta informācijas birojas kopā ar Latvijas ārpolitikas institūtu rīko tikšanās ar jauniešiem primāri, kas ir šajā gadījumā arī ar aicinājumu atcerēties, ka Eiropas parlamenta vēlēšanas tomēr ir nozīmīgas, ka mēs nedrīkstam varbūt tās par viņām vienkārši skatīties, ka nu jā, tur mēs neko nesaprotam, ko tur Eiropas parlaments dara un priekš kam viņš ir vajadzīgs, nu priekš kam tam man tērēt 8. Jūnija sestdienu, kas Latvijā iekritīs Eiropas parlamenta vēlēšanas un doties ārpus mājas uz kaut kādām telpām urnās mest iekšā savus biļetenus, bet tas ir būtiski atcerēties un viņas vizīte, tā ir daļa no plašākas tūres pa Eiropas valsts Eiropas Savienības valstīm ar mērķi uzsvērt šī Eiropas parlamenta vēlēšana nozīmīgumu, jo riski, ka mēs varam nonākt situācijā, ka tiek ievēlētas personas, kuras absolūti pat nedarbojās, kur no Ukrainas interesēs, pat Eiropas Savienības interesēs var nedarboties. Nu, mums pašiem ir pieredze, ka ir cilvēki, kas darbojās Krievijas federācijas interesēs, atrodoties Eiropas parlamentā, nevis pat Latvijas. Eiropas parlamenta vēlēšanas Latvijā šī gada 8. jūnijā. Un ir vērts tērēt šo sestdienu. Precīzi. Paldies par sarunu, paldies analīzi šajā rītā.